Nu tad, davai, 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 fiks, fiks, Džeki, braucam tur, tā, davai, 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 davai. Davai, mēs varētu aizstāt, mēs cenšamies, es cenšos aizstāt ar, aiziet. Dosimies, atkarīgi no konteksta, tad anglicismi visādi nāk prātā, kāda varētu būt, vai ne? Nu ko? Viss izbeidzās. Kurš nezin, kas ir davai? Es pamanīju, ka krievu ļaudis mazāk lieto davai kā latviešu ļaudis. Es domāju, ka tā mums ir tāda savdabīga piemiņa no padomju laikiem. Tāpat tās, ka arhitektūrā mums ir tādas piemiņas, kuras mēs nevaram izraut kā zobus, tāpat valodā neizbēgam. Tur ir tādi neizraujami zobi, diemžēl, bez kuriem mēs bišķi šļupstam. Man ir jāpiedomā, lai aizstātu, bet ņemot vērā skaidrs, ka mēs sadzīves runām, jo ir galvenais, lai mūs saprastu. Ceļš ar tuvākajiem cilvēkiem mēs jau neprezentējam sevi kā labus, labā latviešu valodā runājošs cilvēks. Mēs vienkārši mums vajag maksimāli ātri nodot ziņu un davai padod man. Mans piedāvājums, ko mēs arī piekopjam savās aprindās reizēm vai ģimenē, ir tāds, ka vienkārši tādas detoks dienas uztaisīt, attīrīšanās dienas, kad pamēģināt visus svešvārdus, tomēr aizstāt, lai vai cik tas reizēm šķiet neprecīzi, varbūt neatradīs precīzi to pašu vārdu latviešu valodā, bet ar diviem vai trīs vai varbūt palīgteikumu, tu vari pateikt domu tikai lietojot latviešu valodu. Tas maz lietiņās prasa piepūlēties. Maz lietiņās nekas ļauns nenotiek, un tas pat izrādās, ka tas ir tik vienkārši. Tas nav, mēs slinkojam. Domājam mazliet vēklāk, un ja mēs domājam vēklāk, tad mēs varam arī visu izdomāt latviski.